Zitta! Zitta, apuja, särjus! Tavakaa, et mitä! Vienīgais, tad, kad tām rokām taisi, tik un tā jāskatās uz tegu uz priekšu. Jā. Jā, nevis kaut kur tā kaut ko iztaisi. Bet... Zitā! Uz tevi tas arā tiecās. Nu tā pasmaidīt vajag. Nu, tāda jauka. Nu, kā mēs to stāstu? Nu. Uzģērbs maidiņu.